Jau pāris gadus 150 Latvijas skolas piedāvā saviem skolēniem apgūt datoriku jau ļoti agrā vecumā. Taču no šī mācību gada plānot sākt ieviest datoriku kā obligātu priekšmetu visā valstī. Kāpēc šī priekšmeta apgūšana ir tik svarīga bērnu un visas Latvijas nākotnē, to mēs jautāsim Latvijas informācijas un komunikāciju tehnoloģiju asociācijas vadītājai Signei Bāliņai. Labrīt! Paldies, ka esat šorīt mūsu studijā. Visi zinām, ka vecākajās klasēs jau ļoti sen māca tādu priekšmetu kā informātika. Vienkārši mūsu skatītājiem, lai viņi saprastu, kā šī mācība priekšmeta apgūšana atšķiras no iniciatīvas par datorikas apgūšanu jau no ļoti mazām klasēm. Vai tas ir viens un tas pats informātika un datorika? Tas gluži nav viens un tas pats, bet pēc būtības mūsu dzīve mainās un tehnoloģijas un dažādi tehnoloģiskie rīki ienāk ar vien vairāk mūsu dzīvē. Klasiski informatikā nekad nemācīja par to, ko var, ko nevar darīt ar, piemēram, mobilo telefonu. Ja? Pašlaik tad šīs tehnoloģijas ir viss apkārt mums, mūsu bērniem, un līdz ar to tā doma par datoriku no pirmās klases bija doma par to, ka tas mazais bērns jau trīs, varbūt jau divu gadu vecumā ar šīm tehnoloģijām ir draudzīgs. Bet nevienmēr mēs kā vecāki zinām un mākam tam bērnam paskaidrot, ko drīkst, ko nedrīkst, kas tam lācītim ir vēderā, ja kādi riski no tā visi parādās. Un līdz ar to tādēļ bija šī doma no nozares puses, kad mums būtu šī datorika, domāšana algoritmiskā jāmāca jau no pirmās klases bērniem, ja, lai pēc tam vēlāk viņi zinātu, kā šajā digitālajā vidē dzīvot. Jā, nu daudzos gadījumos tas, ko dara, un ar ko arī grēku atzīsim, vecāki ir vienkārši iedot bērnam planšetu, lai viņš spēlē no kādu laiku vienkārši liek mieru. Jā, un teiksim, bērnam iedod vecāku savu planšetu, uz šīs planšetes ir arī pilnīgi cita informācija, un bērns var nejauši kādu svarīgu informāciju labākā gadījumā izdzēst, ja, bet pēc būtības var aizsūtīt kādam, kurš kaut ko paprasa, ja, vai izmantot, vai kāds cits var ļaunprātīgi izmantot, teiksim, šo informāciju savā labā. Un tās ir visas tās lietas, kas jau trīs gadus šajā pilota režīmā tiek skolās mācīts. Runājot par kopējo Latvijas labumu, tas nozīmē, ka mēs runājam ne tikai par tādu programmēšanas prasmi attīstību, bet svarīgi iezīmē to, ka mēs runājam par kopējo prasmi attīstību datorikas un moderno tehnoloģiju jomā, vai ne? Pareizi saprotu. Jā, tieši tā. Tas stāsts nav par to, kad mēs no pirmās klases mācam tikai programmēt. Šī programmēšanas elementi arī viennozīmīgi ir tajā visā, bet tas ir stāsts par to, tieši kā šīs tehnoloģijas pareizi izmantot un ko šīs tehnoloģijas mums var dot, kā mēs viņus varam izmantot citos mācību priekšmetos. Kā iet tajās 150 skolās? Iet labi. Jā. Teiksim, par šo programmu apmierināti ir skolotāji, jo skolotāji faktiski šo trīs gadu laikā, jo mēs sākām ar 1., 4., 7. Klasi un viss šis pamatskolas kurs ir nosakts, ja, ir mācību materiāli sagatavoti, viņi ir skolās pilotēti, testēti, ir dabūta šī atpakaļ saite no skolotājiem, no bērniem, un skolotājiem patīk, viņiem patīk šo jauno saturu mācīt. Un tad bērniem no šī patīk. Mācīties. Un tad un no šī gada mācīties. Visā Latvijā varam sākt domāt par to. Mēs varam sākt par to domāt viennozīmīgi. Es ļoti ceru, ka tad, un tā būs, ka tad, kad ieviesīs šo jauno kompetencijas balstīto saturu, tas tiešām būs visur. Pašlaik vēl ir tā, ka, ja skola grib, tad skola to dara. Jā, par jautājumu, ka tas būs visur, tas ir būtiski par infrastruktūru. It kā jau internets mums ir tiešām visur Latvijā, mēs lepojamies ļoti ātri internetu, bet šodien kāreiz arī laikrakstā diena plaša publikācija par digitālajām mācību prasmēm. Un šeit pētījumā noskaidrots, piemēram, ir skolas, kuras ir veiktā aptaujā atzinušas, ka neļauj bērniem izmantot internetu, lai nenoslogotu tīklu, jo tajā brīdī, ja bērni pieslēdz internetam, tad skolas administrācija vairs netiek ar savām lietām galā. Kāda ir tā kopējā situācija? Es pieņemu, tajās 150 pilotu skolās viss ir kārtībā, bet ja mēs skatāmies plašāk. Ja mēs skatāmies plašāk, pēc būtības jautājums ir, ko tad bērns dara tajā internetā. Ja, ja mēs dodam brīvu pieeju, teiksim, starpbrīžos un skolu laikā bērniem piekļuvēja internetā skolās, ja, tad noteikti viņi skatīsies YouTube, viņu lejuplādēs dažādas, teiksim, vai filmas, vai video, vai spēles, kas būs tās lietas, kas to tīklu noslogos. Ja mēs to gribam izmantot mācību procesā, tad tas nav nekas tāds, kas, teiksim, var pārslogot šo skolas tīklu, jo tas nenozīmē, ka mēs tur kaut kādu šausmīgu lielapjomu datu skatīsimies. Ja? Protams, kad ir atšķirīgs interneta piekļuve dažādās Latvijas vietās, dažādām skolām, ja? Bet internets, nu,
interneta piekļuva nav tas kritiskais, lai mācītu kaut vai piemēram mazajam bērnam, kā viņi, kā teiksim, šo algoritmisko loģisko domāšanu ar Lego dažādas lietas, kā var izveidot, kā var panākt, ka tas robotiņš staigā vai kaut kādas citas lietas. Ja? Tas nav tas kritiskais. Kā ir ar pašu pasniedzēju gatavību gan šīm te jaunajām programmām un kā ir to jauna mācību saturu? Jo es esmu arī no skolēniem, kuri šobrīd mācās dzirdējis sūdzības pirmkārt garlaicīgi. Nu, mums tur vesela stunda māca ieslēgt, izslēgt datoru un pēc tam māca lietas, ko es visticamāk nekad dzīvē neizmantošu. un savukārt to, kas man tiešām būtu vajadzīgs un noderētu manā tālākajā dzīvē, gan studijās, gan jau darbā, nu, to izskatās, ka pasniedzējs nemaz pats nezin. Tieši tas arī bija tas mērķis, kad mēs vispirms paskatījāmies no nozares puses, mēs paskatījāmies, kas tad ir esošajās saturā. Un tam faktiski tā viena problēma ir, ka skolu programmas nereti ir tādas ļoti konservatīvas. Tad esošais saturs principā ir nederīgs? Nē, mēs tieši tā pilota, tā jēga bija pārmainīt to esošo saturu. Ja? Un tagad mums ir tā kā izveidots jauns saturs sadarbībā ar nozari, ja? Sadarbībā sākumā tas bija Accenture, kas to aizsāka, ja? Pēc tam ļoti daudz citi Latvijas IT uzņēmumi arī tam piesaistījās, ja? Lai kopīgi ar skolotājiem veidot šo jauno saturu. IT ilgi būs pieprasīt nozari? Protams, ļoti. Protams, ļoti. Mēs teiksim paldies šajā rītā noteikti vērts atgādināt skolas gadam sākoties vecākiem arī izrunāt vēlreiz par pamatdrošības jautājumiem, ko var izrunāt arī katrā ģimenē. Ar ko sazināties, nesazināties internetā, dot, nedot paraules, neaiztikt vecāku telefons un šīs te pamatlietas. Un paldies un lai jums sveicās un cerēsim, ka tuvākajos gados tiešām tā kļūst par pamatprasību visās skolās. Paldies! Paldies.